that hi, hi, ho, and a hi, hi, hey, we'll hoist in the flag till we're free. Pirmdien Eirovīzijas nacionālās atlases uzvarētājiem apvienībai Pirates of the Sea fani varēja novēlēt laimīgu ceļu. Jau otrdien agri no rīta viņi dosies uz Serbijas galvaspilsētu Belgradu. Tur viņi nopietni gatavosies izšķirošajam startam otrajā starptautiskajā pusfinālā. Tas notiks 4.22. maijā. Pirātiem Jānim Vaišnam, Roberto Meloni un Aleksandrai Kurusovai pievienojās palīgi – dziedātāji Kendi, Zani Viķi un Oskars Zaļkalniņš. Latvijas Eirodziesmas uzvarētāja dienai atklāja, ka jūtas pacelēt un mājās sapņu atgriezies ar uzvaru. Jūs varat būt droši, ka mēs to darīsim no sirds, no dvēseles un uz 100%. Ka mēs to titāru liksim cepas krāsas. Jā. Jā. Šis pasākums būs trakāk nekā brauciens ar Mildu, vai netik trāk? Nu, nevar salīdzināt meditāciju ar dziedāšanu. Jo viena lieta ir bauda, otra lieta ir darbs, jā. Nu šis darbs tā salīdzinot, bet tā bauda, es domāju, no šī pasākuma ir tikai vēlāk, pēc tam, kad ierodies atpakaļ jau un kad uz ikvitāju pagā. Nu, Mildā kaut kas arī līdzīgs bija. Un Griškeviču, Jānis Balkovnieks, Diena TV.